Čau, te Bomis un sveicināts! Sveicināts atpakaļ Alan Wake, kur mēs dodamies atkal kādā lieliskā pastaigā. Lūk, pat karte, kur mēs esam. Nezinu, kur mēs esam, Alan, kaut kur ejam. Tā, gaisma mūs ir sildījusi ar savu labestību un savu dzīvības dvašu. Tā kā mēs dodamies, jā, lūk, šajā Siguldas vagoniņā. Kas var būt jaukāks. Tā, Lover's Peak varētu būt kaut kur tur. Varbūt. Nu ko, es ticu, ka šis ir pilnīgi droši, vai ne? Ne, tiešām tas prasās pēc nelaimes gadījumiem. Apakšā ir milzīga aiza. Sātan, mēs par to runājam. Kad riebīgi putni? Tā, urlas ir klāt. Tā, nospērst līdās kabatas bateriju. Nē, man kabatas bateriju, viņa maksāja 10 eiro. Tā, sveiki, kas jūs tāds? Agresīvs vīriet. Alans ir pilnīgā nesaprašanā. Ko tu gribi? Tā, hold down to use flare. Ko, Alan? It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Alan. Alan, pasties, kā tu man... Aizper akmens gabals, tā kā nemetās. Tā, labi, kā tev sauc vispār? Es stādījies priekšā, rūpēkals tāds. Tā, hold down to use flare, kaut kas jauns, vai ne? Forši. Alan, pie tam tu esi pazaudējis pistoli. Nu, tīzlis kas tīzlis. Tā, un tas voši pēc kaut kāds eskort misijas. O, ev, tu, lūk, ieķiko. Nē, man nav pistoles, dzinies viņam pakaļ. Es vispār esmu pilnīgs nevainīgs garam gājies. O, un par ko man, es tikai jūs spīdinu fanariku. Alan, tev nav pistoles, vai ne? Nu, bēdīgi. Uj, tā. Kungi, ieķikojiet. Ieģikot man gaismu! Tā. Tā, lūk vēl viens. Au! Klau, au! Ev, Juri! Es tev saukšu pa Juri. Mums ir situācija. Nu šauj taču uz viņu! Nu ko tu skaties? Kaut kāds nūps, pilnīgs. Vai. Alans būtu visu pilnīgs arī saremontējis. Tā, Juri, kur mēs dodamies? Kāpēc tu mani vēd kaut kur krūmos? Es nezinu, man liekas aizdomīgi sekot kaut kādiem agresīviem vientuļiem vīriešiem mežā. Tas tā. Es tā parasti nedaru, tas lai tā. Nerastos pārpratumi. Lover's Peak. O, esam klāt. Tā, kaut kad urla sākal izlīd no krūmiem. Jūs, kungi, gan nemainaties. Visu laiku tādās pašās drēbēs ar tādiem pašiem cirviem. Nu, kur ir nekādas inovācijas? Nekādas spontanitātes. Nē. Pagāj, Juri, varbūt te ir kafija. Tas ir svarīgi, ja?
Neskaties uz mantām. Kafijā? Kafijā? Esmu kāds manuskripta lapa? Nē. Piedod, Juri. Nē, mēs ejam tālāk. Lover's Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Hold them off, dammit! Tā. Vai, spēle man atgādina par šo te funkciju, tā kā... Draugi? Bīstaties gaismas, bīstaties sarkanās gaismas. Un fanārika arī bīstaties, jo. Aha. Tā, paga, ko tur dari? Oi, o ne. Labai. Labi, čau! Es pazūdu. Tā, Juri, tu nāks tur? You're feeling better now, Wake. All cozy and safe. Ko šis te komentārs nozīmē? Nē, mani tikko mēģināja nogalināt ar visādiem priekšmetiem. Ir bijuši labāki laiki, ja tas ir tavs jautājums. Kaut kur, nē, es tikai te novēlšos. Varbūt, ka nenovēlšos? Nē, kas te ir? Neriskēsim. Pārbaudīt. Uhu! Skaties, Juri, ko es māku. Uhu! Pārēc pāri baļķiem, tā kā nematās. Tā. Tev ir nojausma, kur mēs esam? Nē, mēs esam kaut kur. Tā, ups. Kaut kādā gala mērķī. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Get with the program, Wake. Kāds uzstājīgs. Tā. Kāpēc mēs šeit atnācām? Paši iedzinām sev tupikā. Labi, Juri, tu vismaz esi kaut cik iedzīgs. O, kafija! Kungi, man ir kaut kas svarīgāks darams. Nam, kafija. Au! Tā, kur mēs palikam? Paga, mūsu mērķis ir viņas nošaut vienkārši. Au, kaut kas lido. Nu, kāpēc jūs mani metat? Lūkš, Juri, nu trāpi taču lūdzu. Tā, okei. Kamera, kāpēc tu... Visu laiku kaut ko man rādi te? Rādi visu tikai ne tur, kur vajadzētu. Tā, kāda ir situācija? Tu tiec galā? Labi, jūs tur izklaidēties, ja? Nē. Kur tu paliki? O, nē, tas nav Juris, tas ir... Juris kaut kur ielīdz tupikā. Pilnīgs tulps. Au, paga, tas nav labi. Tā, kur ir mans? Tīmēs tam. Au, kas tas bija? Ev, jūs tur! Jūs tur, dārgais! Lūdzu, tā nedariet. Še, par to skaties gaismā. Au, pak es gribēju vēl vienu piešķilt. Kāpēc viņš man neļāva? Tā. Tā lūdzu, tagad tas ir ļoti svarīgi. Piebeidz visus šitos te. Nu kā tu man...
Oh my god. O, oh, ko tu tur liels? Kaut kāds urlu karalis. Oh. Man rītīgi kretenē, kad Alans nevar izvairīties. Viņš tīt kā mēģina. Viņš ļoti... Lūk, redziet! Lūk! Nodemonstrāju. Viņš ļoti mēģina izvairīties, bet viņam tas neizdodas. Tā. Ak, dievši, tas tev būs jāpārspēlē. Kalā mēs nevaram... Tā, man ir viens plāns. Kā būtu, jā? Tā, mēs pirms galvenais paņem kafiju. Kā būtu, jā? Mēs... Palaidiet lūdzu garām! Paldies! Jā, mēs izietu šeit. Tītos projām. Tevi ciet, vai ne? Te ir ciet. Jāp. Nu, cik brīnišķīgi, vai ne? Jūs arī tā uzskatāt. Forši. Alam, tas tīzls. Labi, Juri dara savu darbu. Šeit savādāk laikam netiksim cauri. Gājas meklēju! Nu, šauj! Tev ir pistola nevis man! Tad... Pag, viņus vajag... Apgaismot, varbūt, no sākuma. Tā, kāds man numugurs... Au! Nu, kāds riebīgs tips! Varbūt mums vajadzēja palikt šeit. Vispār tā bija varbūt kā laba doma. Juri, nu šauj viņu. Tas ir svarīgi, tas ir svarīgi. Tā, paliekam šeit. Vismaz mums kāds nevar, neviens nevar pielavīties no... No mugurpuses. Ej, nu lūk. Labi, varbūt kā gluži ne. Tā. Mans frustrācijas līmenis tojas bīstamai robežai. Juri, lūdzu pabeidz. Au, netrāpiet man ar cirviem. Tas ir kaut kāds boss. Urlu karalis nepadodas, tā skatās. Nē, pat nedomā pa tā lieta. Juri tiec viņu galā. Un viņš nepatika. Fjū. Or she's gonna suffer bad. You touch her all. Yeah! Sen neesam nevien piekāvuši, vai ne? Vai kāds nolamājuši. Citādi uzvedušies riebīgi. Ne, Juris aizlieko to joprojām. Make it through the woods. And he wanted the men
shrouded him in some magical power, but I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry. Un vēl flērs, vēl baterijas, un vispārējais. Jā, jā, jā. Kāds bija. Kāds nolēms paglabāt viņu kaut kādā vientuļā alā. Cilvēki ir dīvaini. Tā kā tas. Ok, Juri. Mums ir jāatrisina daži jautājumi. Saistībā ar tātad Alis, jā, ar Alanas, jā. Ja nebūs Alanas sievas, uz ko viņš dusmosies, uz ko viņš tad izlādēs savas emocijas un grūstīsies? Ne uz vienu. Tas ļoti slikti. Tā kā... Vāk, tas bija tu? Kaut kur slapstās krūmos. Ai, ai, ai. Kaut kāds, nezinu, slapstīšanās simulators. Lūk, katru dienu kaut kas jauns. Un es nezinu, uz kurienes vai. Tas ir, ah, nē, tas ir koks. Lūk, te... Oh. Tas izskatās pēc lamatām. Apiesim viņam apkārt. Lai gan, pagam. Warn me about these traps. I wouldn't want to get caught in one of them. Those teeth look nasty. Ak, Dievs, tas man kaut ko atgādina. Tas man atgādina par vienu spēli, jā. Kurā bija vārds Evil. Un ne jau Resident Evil. Jā, ak vai. Nekurš, tas ir lāču lamatas? Nu, cik lāčiem šeit ir jāiet cauri? Te kaut kādai armijai, lāču armijai būtu jāiet cauri, ka tad salikts ir, nezinu, skatru stūri. Nās izdās. Patris, āmo, paldies spēle, uz kaut ko tu mani gatavo, man tad sajūt. Kas tas? Kāds grib, lai es pa šajien šauju, vai ne? Jā, lieliski, lieliski. O, māja. Māja ar gaismu. Izskatās daudz cilvēšu. Tā. Jā, tad mums redz kafiju. Kafija meža vidū. Tā, es neesmu pārliecināts, bet laikam... Šeit? Alana, ko tu saki? Checkpoint! Nu, ko iziesim vēl? O, sveiki! Oj, vai, vai, tik agresīvi uzreizi. Klau. Mēs arī varam pataupīt šo te... Šīs te laipnības citai reizei. What the hell, Alan, pa ko tu brīnījies? Tas ir kaut kādi 83. Kaut kāds neradījums no Ellis, ko tu esi jau noslapkalājis. Ar to, au, kungi, es ar mani panācāt, ar to jūs arī apsveic, bet es laikam tie nospējām. Adios. Tā. Haha, netrobī. Jūs te mākat uzkapt? Au, es domāju, ka jā. Ui, kas tas? Nē! Nē, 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 nē! Kas pie vēl notika tikai? Yes! Kaismā! Kaismā!
tā. Nu, lūk, nebija ilgi jāķēpājās. Lai gan, nu, bišķiņ bija. Bet tas tā. Ejo, tā, tur kāds vēl slaptās? Mūzika tāda divdomīga, tā ka nevar saprast, tā ka vēlās mani vēl tur kaut ko pārsteigt, vai ne? Laikam vēl nevar izlemt. Mēs turpināsim tālāk. A, shotgun? Nē, hunting rifle. Labi. Kāds te ļaka to? Nu, nāc. Esmu gatavs. Tu sagaidīt šeit. Kur tu paliki? Aha! Nu, nāc ārā. Nu, mums teist... Nav visa diena. Laika. Nē. Spēle īsti nevar izlemt, kas tagad notiksies. Kafie. Tā, ja neviens nevēlas vēl šeit ar mani parunāt. Neviens? Neviens? Tad mēs dodamies tālāk. I had heard the plane fall. It made what? No sense. It was clear that it had just fallen here. It was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Alan, mums šķiet, ka tu bišķiņ jūtas prātā. Kas tas bija vēl? Jā, seems legit. Sātan, ja tu šeit esi iekšā, tad... Kas pievēl? Alan, pasties, ko tu izdarīji. Ok, būtu man... Pilnīgi noteikti norāda, ka man būtu jātiek kaut kur. Kaut kur tur? Un kas te elso kaut kur, kas, nezinu, fonā? Labā, tā. Būtu tur? Šeit? Tas bija mūsu mērķi? Laikam. Op. Kas tas ir, kāds lācis vai kas? Grūti saprast, kāds kaut ko dažreiz elso. Dažreiz kaut kādu lāču fonā te brāc. Dīvaini. Labi, es domāju, ka mēs varam droši tīties no šīta meža ārā. Kaut kur. Vai vismaz līdz checkpointam mēs varētu tīties? Alana, ko tu teiksi par tā domu? Strādz lampiņu. Tas izskatās... O jā. Nē. Man vajag iedarbināt Alan, lūdzu. Look! Checkpoint! Lampas un ģenerātori atrisina visu problēmas. Tā. Kāds laiks ārā man tad sajūta? Kaut kas sāk kratīties. Kaut kas sāk notikt. Bet, kas sāk notikt, mēs domāju, ka mēs noskatrosim atkal nākušo sēriju. Jo šodien tas ir viss, dargie draugi. Paldies, ka skatījāties. Paldies! Un mēs atkal tikmēs vēlāk. Alan, tu pat... Es nevaru tev pagriezt, lai redzētu tavu saju, vai ne? Nu, žēl.
bet ticiet man, viņa ir prieka pilna. Dargie draugi, tiekamies vēlāk. Čau!